Sveiciens jaukajā svētdienas rītā! Šīs dienas raidījums veltīts vasaras tēmai. Skatieties un parūpējieties par saviem mīļajiem! Šodien raidījumā skatieties par to, kāpēc izvairīties no mazu kaijulēnu aiztikšanas un suņu pārbarošanas ar kauliem. Redzēsiet arī kaķu vakcinēšanas knifus un kas līčos paveikts 3 gadu laikā. Daudziem radošiem cilvēkiem radīšanas brīdī nepieciešams klusums. Citiem patīk rosība apkārt, piemēram, mīluļa dauzīšanās. Pie kāda tipa piedara atraktīvā Gundaga skudriņa? Neatkarīgais runcis Ārčijs skudriņu ģimenē ienāca pirms vairāk kā 10 gadiem, kā rūpīgi apsvērta un ļoti gaidīta dzimšanas dienas dāvana. Viņš pie manīm ieradās skaistā puķu zirņa lielā, gigantiskā pušķī, un tur sēdēja tāds māziņš, mīš, kaķēniņš. Vīriņš man šito kaķīti mīļo draudziņu uzdāvināja, un paldies Dievam, es ceru, uzdāvināja līdzi arī rūpes, ka viņš par viņu gādās un rūpēsies, zinot, ka es neesmu nekāda lielā dzīvnieku draudzene. Tas vīrs tātad ir tas galvenais tomēr kaķa saimnieks, un viņš vienmēr rūpējas par visādiem dzīvnieciņiem un par mežu un par visādām tādām dzīvām radībām. Es vairāk tā kā asistente, tikai es priecājos. Es par viņus mīlu, priecājos, bet tās rūpes neizpaužu tik daudz kā citi ģimenes locekļi. Tolerantais menkūnietis ir īsts komandas spēlētājs. Kaut gan reizēm priecājas izskriet pa mežu un salasīt duci ērču, katru vakaru uzticīgi atgriežas mājās, lai kopā ar saimniekiem laistos saldā miedziņā. Mums ir tādas ļoti kā tādā labā laulībā. Mēs viens otru mīlam, bet no distances netraucēt viens otram dzīvot un attīstīties. Es viņu patiešām, viņš man ir ļoti, ļoti dārgs un tūs, jo viņš ir absolūti ģimenes loceklis, tomēr 10 gadi, bet viņš ir tomēr menkūns pēc sugas un viņš ir ļoti neatkarīgs kaķis. Un arī es esmu raksturu un mēs tā kā ļaujam viens otram dzīvojam, bet labi sadzīvojam blakus tā. Lepnais runcis ģimenē ir liela autoritāte. To apstiprina fakts, ka 2 gadus jaunās dāmas, Gabriela un Greta, pūkaini iemīlējušas tik ļoti, ka katru kaķi sauc Ārčija vārdā. Īstenībā tas menkūns arī ir tāds, nu tiešām kaut kādā mērā līdzinās, man liekas, arī pat sunim. Man liekas, ka ja kaut kas, bet kādas briesmas, tad tas, manuprāt, tas mans kaķis vienkārši riktīgi aizstāvētu tos bērnus, jo viņš tā ar viņiem ir uzaudzis no pirmās dienas, ka man liekas, ka viņš ir tāds arī tiks sarks. Lai gan Ārčijs ir apbrīnojami prātīgs kaķis un savas 9 dzīvības taupa līdz pēdējam, saimniekus runcis pamanās pārsteigt ar saviem ceļojumiem citā pasaulē. Sēdēju otrā stāvā vienreiz mājā, un bija kaut kāds jau nakts, es kaut ko darīju savos darbos, mājā viss klusums, visi guļ, un pēkšņi mans kaķis, es to pat nemācēšu izstāstīt, kā tas notika, bet, jo tas tā prātam neatveram, bet viņš pēkšņi skrienot, leca tādu salto, nevis tā kā vienkārši lec, bet tā kā kāds neredzams spēks viņu grieztu apmēram metru virs zemes. Es vienkārši sēdēju un nesapratu, vai man kaut kas galvā tagad nav labi, vai man ir vīzija. Es biju vienkārši apstulbusi no tā, un tad es sapratu, ka ir kaut kādi spēki, ar ko kaķis saprotās vai nesaprotas labāk nekā tas, ko mēs cilvēki redzam. Ierasts, ka parasti ir jāpotē suns, bet kā ir ar kaķi? Īpaši, ja ūsainis ir saskarsmē ar citiem ielas iemītniekiem. Tā kā trakumsērga Latvijā joprojām ir aktuāla problēma, vakcinācija pret šo slimību ir obligāta. Valsts izvirzīta prasība. Taču vetārstu prakse ir pierādījusi, ka tieši vīrusu infekcijas ir tās, kas mājas mīluļus skar visbiežāk. Eiropā un Latvijā piedāvā vakcināciju veidā preventēt, tātad uztaisot sunītiem vai kaķītiem vakcināciju, viņš gandrīz garantēti nesaslims ar šīm vīrusu infekcijām. Ļoti daudzi ir dzirdējuši, ka ir tādas vakcinācijas arī kaķiem, bet tajā pašā laikā izturās diezgan vieglprātīgi un ignorē šo nepieciešamību kaķīšus vakcinēt. Cilvēki bieži vien nesaprot arī tādu lietu, viņš uzskata, ja tas kaķītis sēž viņam istabā, tad viņam nekas nedraud. Tas infekcijas avots ir tie apkārt staigājošie, klaiņojošie kaķīši, kurus neviens nevakcinē dabiski, un tās infekcijas slimības ir diezgan kontagiozas, pāriet no viena dzīvnieka uz otru,
Nostaigājot mums līdz tai atkritumu konteinerim vai vienalga kaut kur pa ielu, mēs nezinām, kur nu kurš ir nošķaudījies un kas tur ir palicis. Un mēs ar apaviem visu aiznesam mājās savam kaķītim. Medikamenti, kas palīdzētu ārstēt dzīvnieku vīrusu infekcijas, Latvijā praktiski nav pieejami. Tādēļ vakcinācija ir vienīgais veids, kā pasargāt savu murrātāju. Reizēm cilvēkiem ir tāds viedoklis, ka nu, iedos tur antibiotikas un būs kārtībā pret vīrusu infekcijām. Antibiotikas ir indiferentes, viņas nedarbojās. Vienkāršākais veids, lai jūs apmēram zinātu, ka jūsu kaķītis vai sunītis ir vakcinēts, ir jābūt vai nu šādu vai šādu paraugu vakcinācijas apliecībai. Tās injekcijas jātaisa ir pirmajā reizē, kad taisa divreiz. Pirmreizējā vakcinācija ir revakcinācija, un pēc tam reizi gadā visu mūžu. Pirms vakcinēšanas mīluli vēlams attārpot, jo parazītu izdalītie toksīni aizkavē imunglobulīnu veidošanos. Ar gadiem dzīvnieka imunitāte strauji krītas, tādēļ ķepaiņiem cienījumā vecumā ikgadēja vakcinācija ir īpaši nepieciešama. Bet šādām tas arī atvieglo vetārsta darbu. Ja atnāk pie mums pacients ar čūlām mutē un temperatūru un tā tālāk, bet viņš ir vakcinēts, tad mēs lūkojām vienus algoritmus, kas šīs varētu būt par slimībām. Savukārt, ja viņš nav vakcinēts, tad ir grūtāk saprast, vai tā ir vīrusa infekcija vai nav vīrusa infekcija. Kaķis pēc dabas ir ļoti ziņkārīgs dzīvnieks, tādēļ vasaras periodā jāizvērtē, vai atvērtais loks nav draudz jūsu mīlulim. Pagājušajā vasarā bija kāds laikam 10 vai 20 gadījumu apmēram kopumā, kad viņš iestrēgs tajā trīstūrī iekšā tais praugā. Un, diemžēl pusi vai pat lielākā daļa no viņiem iet bojā. Palodas praktiski vienmēr ir ar slīpumu. Un paslīd viņam tās ķepiņas nadziņu un viņš ir lejā. Un tas ir bīstami. Ja tas kaķis mūždien kāpj uz tās palodzes, nu, uz tās palodzes uzlīmēt vienu tepiķu strēmeli vai kaut ko tam līdzīgu. Kritiskā diena pēc traumas ir trešā. Tādēļ pat, ja pirmajā dienā pēc kritiena mīlulis ir šķietami vesels, apskata pie veterinārā ārsta ir obligāta. Pretējā gadījumā murrātāja organisms var netikt galā ar lielo slodzi, kas nepieciešama mirušo šūnu noārdīšanai, pārstrādāšanai un izvadīšanai. Un šāds iznākums var būt letāls. Ierasts, ka mežā mazus putnainus labāk neaiztikt. Kā ir ar pilsētas lidoņiem? Ik pavasari vairāki tūkstoši sudrabkāju pāru dodas labākās līkšdošanas vietas meklējumos. Tā kā sudrabkājas perē pilsētās, Rīgā vien ierodas aptuveni 3000 lidotāju, lai uz daudzstāvu ēku jumtiem sagaidītu savus pēcnācējus. Aptuveni viens mēnesis putni pērē. Tad aptuveni vēl vienu mēnesi mazuļi skraida pa jumtiem. Un tad pienāk tas brīdis, tas ir pēc jāņiem, arī jūlijā pirmajā pusē, kad mazie putni sāk lidot. Nu, iedomājieties, dabiskais apstākļos sudrabkāju līgsta ezeros, un tas mazulis viņš pelt pa ezeru, un tad viņš tur cenšas palīdot. Viņš palīdo bišķiņ, nokrīt, un tā viņa mēģina kādu vienu, divas nedēļas, kamēr neiemācīsies lidot. Bet pilsētas, tas mazulis, viņš, ja viņam jumts ir plakants, viņš var pamēģināt tur palīdot. Bet pārsvara tādi gadījumi, kad mazulis vienkārši krīt no jumta lēja, un ja viņš tāds spējīgs palīdot, uzreiz sāk lidot, viņa aizlido. Ja putnēns vēl nav spējīgs lidot un pats sev sagādāt barību, mazuli jācenšas nogādāt atpakaļ līgzdā. Lielākoties, protams, vai nu tas mazulis iemācīsies paslīdot un aizlidos, vai nu tur būs kaķis, suns, vai nu cilvēks, kas vienkārši viņš nu, neizdzīvos, acīm redzot, ja viņam neviens neko nepalīdzies. Nu, šai gadījumā, kad mazuļi ir tādi palieli, kad viņi jau paši skraida, tad, protams, labākais jau var dabūt viņu atpakaļ uz līgzdu vai uz to jumtu. Viņš līgzda pats nesēdīs, tie nav tādi putni, kas sež līgzdā. Tie uzreiz tikko viņi piedzimst, pēc dažām dienām viņi jau skraida pa apkārtni, pa to jumtu. Un arī krīt tādi, kur dažu dienu veci, nu, piemēram, tur jumts nav plakans, bet tāds slips, un tur uznāk vējš, krūsa,
lietus un to mazuli vienkārši nonest no tā jumta. Nu, šādus mazus, protams, jādabū atpakaļ uz jumta. Mazuļi, kas jau ir pieauguša putna izmērā, uz jumta vairs nesēdēs, bet gan turpinās lēkt uz ielas. Šādus kaijulēnus vislabāk nogādāt apstākļos, kur tie var netraucēti attīstīt savu lidot prasmi. Es iesaku vienkārši nolikt kaut kāda vietiņa vai nu tuvāka ūdens tilpne, kaut kāds ezers, upe, vienalga Daugava, kaut kāds diķis, kur pārsvarā šos te jaunos putnus pieskatā ir pieauguši. Tad viņa tur viņu apskatīsies, piebaros, un ja ūdeni viņš varēs arī būt drošībā, ja tur kaķi netiks pie viņam kaut kādi suņi un citi, plēsē līdz ar to, tas mazulis nu, tālāk jau seku dabiski atlase, vai viņš varēs iemācīties vai nevarēs. Pērēšana pilsētvidē raksturīga arī citiem putniem, piemēram zīriņiem. Taču šīs sugas pārstāvji ir lidot iemācās pašu spēkiem, tā nesagādājot raizes pilsētniekiem. Citas putnu sugas ligzdu pie Daugavas, uz tādiem lieliem plakaniem jumtiem, kuriem viņam ir iespēja iemācīties palidot. Viņš palido uz vienu, uz otru pusi, kad viņš iemācās, tad viņš lido tālāk. Bet sudrabkājas ligzdo nereti atsevišķi pāri, uz tādiem ne tik plakaniem jumtiem, visur pilsētā, faktiski visur. Un tāpēc to cilvēku skaits, kas ievēro šos te putnus, ot jūlijā, kad viņi sāk lidot, nu, iedomājieties, 1500 pāru, nu, divi mazuļi izlidos, 3000 jaunie putni te parīgu skraidīs vai lidos. Turpmāk raidījumā skatieties, kas līčos paveikts 3 gadu laikā. Turpmāk raidījumā skatieties, kas līčos paveikts 3 gadu laikā. Dzīvnieku policija ir ne tikai organizācija ar cēlu misiju, bet arī gan rīcībspējīga sabiedrības daļa. Dzīvnieku policija darbojas jau 6 mēnešus. Šī pusgada laikā portālā publicēts teju 1500 sludinājumu, no kuriem 360 ir laimīgie stāsti. Ne jau mēs reklamējam portālu. Mēs esam radījuši šo portālu ar mērķi, lai palīdzētu dzīvniekam. Tātad mēs reklamējam šos dzīvniekus, nevis savu internetu sadaļu, Twitterī, Facebookā, draugiem LV, 6 mēnešu 24 stundas diennaktī mēs esam aicinājuši cilvēkiem ieskatīties, atpazīt, nebūt vienaldzīgiem un palīdzēt atrast mājas, atrast īstos saimniekus. Portālā atrodama arī videotēka ar praktiskiem padomiem, patvērsmju ikdienas stāstiem un mācību par atbildību. Vēl par šiem 6 mēnešiem mums ir pilnībā izkristalizējusies tāda atbildīga saimnieka mazā ABC, jeb jēdzienus, kas tad īsti ir atbildīgs dzīvnieku saimnieks. Pirmkārt, tas ir cilvēks, kurš nevis cer, ka ar mani jau nekas nenotiks, jo es esmu tāds labs un pareizs, bet cilvēks, kurš dzīvo ar šo jēdzienu, sargā pat sevi un dieviņš sevi sargās. Līdz ar to viņa kakla suņa kakla siksniņā ir ierakstīts tālruņa numurs vai arī viņš ir čipējis un reģistrējis savu dzīvnieku. Kā arī šis cilvēks vienmēr savā mobilajā tālrunī vai savā datorā glabā ļoti labas, skaidri saprotamas sava dzīvnieku fotogrāfijas. Un ja nu kas notiek, šis cilvēks momentāli zina, kur ievietot sludinājumu, kā viņu izdrukāt, kā arī saimnieks zina, ka viņam ir jāzvana uz patvērsmi. Atbildīgu saimnieku mīluļi nonākot nelaimē uz ielas vai patvērsmē uzturas vien nepilnu dienu. Skumjāk ir apzināties, ka ir arī tādi ķepaiņi, kas pazudušo sadaļā dzīvo jau visu pusgadu. Tādēļ patversņu darbinieki aicina pazudušo dzīvnieku saimniekus nepadoties. Ielikt šo dzīvnieku fotogrāfiju, arī 2 gadus vecu, ielikt šo aprakstu mūsu portālā, jo mums kā liktenis iegrozās cilvēki no patversmēm, kas strādā, skatās šo portālu, un ja nu viņi pēkšņi ierauga, ka šāds Bobis vai Mincis, jau 2 gadus sēž viņu patversmē. Mums šī pusgada laikā ir bijuši vairāk arī šādi laimīgi stāsti. Dzīvnieku policijas spēks ir veiksmīgā sadarbība ar patversmēm un dzīvnieku aizsardzības biedrībām visā Latvijā. Jāsāk ar to, ka Mātiņa Freimaņa fonda viens no darbības virzieniem, viens no 4 galvenajiem, ir šis te dzīvnieku atbalsts un dažādo veidos
palīdzība dzīvniekiem visdažādākiem, jo Mārtiņš bija dzīvnieku draugs sākta, no sākta gala līdz pēdējai dienai. Tāpēc arī fondā mēs, tad, kad dibinājām fondu, izlēmām, ka noteikti viens no darbības virzieniem būs šajā dzīvnieku atbalstu virzienā. Un tad nāca šis piedāvājums sadarboties ar dzīvnieku policiju tieši ar portālu izveidi, kurš tātad palīdzētu vairāk vai mazāk visiem. Perspektīva, manuprāt, ir ļoti laba. Un ja cilvēki arī norientēsies, ka tā ir viena tāda centrālā vieta, kur risināt savas problēmas, kas saistās ar dzīvniekiem, tad es domāju, tur ir ļoti laba perspektīva tam visam. Silts laiks un pikniki nes ne tikai daudz prieka, bet arī dzen rūpes. Piemēram, gremošanas problēmas mīlulim. Esiet saldzīgi un neizmantojiet sunīti par ēdienu paliekumu izkasti. Svētkos un īpašos brīžos vēlamies palutināt nevien sevi, bet arī savu mīluli. Taču jāpatur prātā tas, ka cilvēkam paredzētie gardumi četrkājainim lielākoties ir kaitīgi. Un to lietošanu var novest pie nopietnām veselības problēmām. No veterināra medicīnas perspektīva, ja es jums atbildu kā veterinārā ārsta, es jums noteikti teiktu nekad savam dzīvniekam nedot nevienu kaulu. Ir ļoti daudz gadījumu, kur dzīvnieks ar tiem kauliem sarijās tik daudz tos kaulus, ka kuņģis ir pilns un viņi atvemi, un atvemjot viņiem rodās problēmas. Viņi saidušies tik daudz kaulus, ka viņiem fekālijās izveidojās tāda cieta masa, obstrukcija, un tā masa nekustās. Un tad ir jautājums, vai mums ir ķirurģiski jāmanipulē to zarnu, lai izņem to fekālijas masu. Ir asiņains caurējs, jo tie kauli ir asi un viņi sadurs tās zarnas. Tā kā varbūt ļoti daudz patoloģijas no kauliem. Tiekot pie saimnieka dāvātā kaula, ķepainis neizvērtē tā cietību. Taču mielošanās ar pārlieku cietu kaulu sunim var beigties ar galvenā grauzējzoba, aizmugurējā dzerokļa lūzumu. Tagad, ja es jums stāstu no personīgā tāda perspektīva, es zinu, ka tie sunīši, kas ēdz kaulus, kas grauž ikdienā kaulus regulāri, ka viņiem zobi ir tik daudz tīrāk un mutes patoloģija ir tik daudz labāk. Labākais risinājums ir tāds, ka tas sunīts ir maziņš, tad sākt viņu jau pieredināt pie kauliem. Un dot viņam tādus lielus kaulus un samērā ciets kaulus, ko viņš nevar 5 minūtēs sagraut un aprīt, bet ko viņš var apgrauzīt. Arī viņš pieredīs, tā zānes viņam pieredīs, ka viņš var tādas lietas grauz. Citādi, ja viņš nav saņēmis nekad kaulu, viņš apēd lielu kaulu, viņam droši vien būs vemšana no tā kaula. Piknika laikā Millim nekādā gadījumā nedrīkst dot putnu kaulus. Vistu un tīteru stilbiem salūstot veidojas asas šķembas, kas var viegli iedurties kaklā vai pat zarnās. Tas kauliņš izdurās saura zarnai vai izveido iekaisumu, tad veidojās infekcija vēdera dobumā, ko sauc par peritonītu, un tā ir ļoti nopietna problēma. Ja jūs gribat, ja jums piknikā cāles vai vista, tad vismaz tad nogriežat to galiņu, to pašu cāļa kājas galiņu un iedodat to, bet nedodiet to vidiņu, jo tas vidiņš ir tas, kas pārlūsta šķembām. Es droši vien teiktu, piknikā vissliktākais laiks, kad dot kaulus. Jo tad tas vai ne, saimnieks neuzpasē to sunu, un tas suns aizskrien un sāidās pa daudz. Ir sevišķi, ja viens, otrs, trešais viņam dod. Bet sunīši arī, kas piknikos pārēdās, bieži viņam var veidoties pankrītītes un citas problēmas. Sunītim, gluži tāpat kā cilvēkam, ar acīm gribas vairāk nekā ar vēderu. Tādēļ neapdomīga našķošanās piknika laikā ķepainim var beigties ar pārēšanās izraisītu vemšanu un traumētu barības vadu. Tā kā būtībā būtu labāk piknikā paņemt sunītim līdzi suņa kauliņas. Tagad Latvija pilna ar visādiem suņa gārdumiem un kauliņiem. Vai dot sunītim maizīt? Pēdējā līču patversmes sižetā apkoposim visu, kas paveikts pavasara sezonā. Taču neaizmirstiet par patversmes iemītniekiem arī vasaras periodā. Pavasaris un vasara patversmēs ir ļoti ražīgs laiks.
liels skaits ķepaiņu laimīgi dodas uz savām jaunajām mājām. Taču vēl lielāks nonāk patversmēs. Daudz cilvēku paņem kaķīti, laiž ārā uz ielas, neizsterilizē, un, protams, pienāk brīdis, kad kaķinīte paliek grūsna, un tad, diemžēl, viņai vairs vieta cilvēku mājoklī neatrodas. Gribētu aicināt cilvēkus tagad īpaši pavasarī vasarā atcerēties to, kad, nu, ja tu paņem šo dzīvnieci, viņi ir jāuzņemās par viņu atbildība. Ja tas ir uncīts vai kaķinīte, noteikti sterilizējam, lai nav šie te nevajadzīgie mazie kaķēnu bari pēc tam. Dzīvnieku uzturēšanos patversmē Rīgas dome atmaksā tikai pirmās 14 dienas. Taču nevienmēr ar šo laiku pietiek, lai astainim atrastu jaunu saimnieku. Šī manbaltā kaķinīte pie mums nonāca jau 6. aprīlī no Ganu ielas. Viņa bija piemesta kādas mājas kāpņu tāpā. Iedzīvotāja bija izmisumā, ilgu laiku meklēja, kur kāds varētu viņu paņemt pie sevis paturēt. Nu, beigās kaķinīte nonāca pie mums un bija jau redzams, ka drīz jādzimst mazulīšiem. Jau māja sākumā māmiņa pasaulē laida 5 murrājošus brīnumus. Pēc dienas uz patvērsmi atskanēja zvans. Sieviete esot atradus miskastē maisu ar tikko dzimušiem 5 kaķēniem. Tā kā mūsu mamītei bija tikai 3 mazulīši, nolēmām, ka varam mēģināt palīdzēt. Un paskatīties, varbūt māma pieņems arī svešos mazulīšus. Nu, jāteic, ka māma ir tiešām īsta varone, viņa ir pieņēmusi šos te 5 mazuļus, un šobrīd viņa kopā baro 8 kaķēnus. Ņemot vērā to, ka šobrīd patversmē ir arī mamīte ar maziem kaķēniem, tad būtu ļoti, ļoti nepieciešams arī jūsu atbalsts. Tātad kaķēnu barība, kaķēnu konservi, kas šobrīd ir ļoti, ļoti aktuāli. Jau pēc mēneša pulkainie bumbulīši būs krietni paaugušies un gatavi doties uz jaunajām mājām. Taču bariņči jautru kucēnu jau šobrīd lūkojas pēc sava gādīgā saimnieka. Šo mamīti ar kucēniem mēs saucam par rūķīšu mammu, tāpēc ka viņa ir kārtējā rūķīšu mamma, kas nāk no dārziņu sabiedrības rūķīšu, kas atrodas Pārdaugavā. Diemžēl no šiem dārziņiem, kur dzīvo daudz nepieskatītie sunīši, mums regulāri ienāk daudzas mammas ar kucēniem. Kucēni ir apmēram 2,5 mēnešus veci, šobrīd viņi ir dabūjuši pirmo kucēnu poti. Sākumā bariņš bija dikti liels mamma kopā ar 8 bērniņiem. Nu jau lielākā daļa ir aizgājusi mājās, bet palikušie tieši tāpat kā tie arī grib atrast savus saimniekus. Gribētu aicināt visus, kam ir vēlēšanās droši braukt palīgā uz patvērsmi, iepazīties ar kucēniem, varbūt kādu adoptēt, varbūt adoptēt arī mamīti, kur ir vesa tikai 3 gadus jauna. Protams, ļoti priecāsimies arī par barību un jebkādu citu atbalstu, jo kucēni patvērsmē vasarā ienāk ļoti, ļoti daudz mēnesītie. Ir vidēji 40 kucēni. Jūs varat palīdzēt nelaimē nonākušiem ķepaiņiem, piezvanot uz maksas tālruni 900-6083. Maksa 1 lats. Paldies par kopā pavadīto laiku! Šī sezona pietuvojusies beigām. Lai jums raiba un saulainām noskaņām lutināta vasara, izbaudiet ik katru mirkli ar smaidu. Uz tikšanos! Atā! Neesi vienaldzīgs. Palīdz dzīvniekiem, izmantojot portālu www.dzīvniekupolicija.lv.